Re, viss ēters ir te! Jau rīt un parīt risināsies apjomīga starptautiska konference, atzīmējot Latvijas satversmes 100 gadi. Konferences tēma – ilgtspēja kā konstitucionālā vērtība. Lai pārrunātu ar valsts pamatlikuma ievērošanu saistītās aktualitātes Latvijā, uz interviju šorīt mēs esam aicinājuši satversmes tiesas priekšsēdētāju Aldi Lāviņu. Labrīt! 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 Kāds laiciņš jau būs kopš marta, kopš pavasara esat šajā priekšsēdētāja amatā tiesā? Kas šajā laikā tak iezīmējies vai varbūt pieslīpējies kā prioritātes un mērķi, ko jūs sākotnēji bijāt varbūt arī sevi izverzījis, bet tagad varat jau ar lielāku pārliecību teikt, ka nu, tad tas ir noteikti jādara un jāpaveic esot satversmes tiesas vadībā. Satversmes tiesas vadībā esam definējuši kopā ar tiesnešiem, ko esam pārunājuši, kādi ir satversmes tiesas strateģiskie mērķi. Tā ir neatkarīga, efektīva satversmes tiesa, moderna, starptautiski atpazīta ar labu reputāciju. Un šis viens no mērķiem – starptautiski atpazīta ar labu reputāciju. Konstitucionālā tiesa, lūk, ir sasaistāma ar mūsu aktivitāti, par ko jūs jau minējāt, ka satversmes tiesa rīko starptautisku konferenci Rīgā par tēmu ilgtspēja kā konstitucionāla vērtība. Runājot par starptautisko sadarbību, protams, gribam arī pajautāt, kopš februāra beigām mēs dzīvojam šajā kara gaisotnē, Krievija iebruka Ukrainā. Vai satversmes tiesa sadarbojas un cik lielā mērā sadarbojas ar Ukrainas konstitucionālo tiesu? Mums ir samērā sena vēsture šai sadarbībai. Sadarbība jau ir sākusies kopš 2014. gada. Un regulāri esam tikušies divpusējās tikšanās, pārsprieduši mums aktuālos jautājumus. Tostarp Ukrainas konstitucionālā tiesa ir aicinājusi mūsu pārstāvis tajā laikā, kad Ukrainā tika ieviesta konstitucionālā sūdzība, proti, ka ikviena persona var vērsties konstitucionālā sūdzībā, ja tās pamatiesības tiek aizkartas, un viņi vēlējās smelties to pieredzi, kas satversmes tiesai ir jau vairāku 11 gadu garumā, teikšu tā. Un uz šo konferenci arī ir aicināti mūsu ukraiņu kolēģi, un neraugoties, ka valstī notiek karadarbība, samērā plaša ukraiņu kolēģu delegācija jau ir ieradusies Rīgā, un šodien tiksimies ar viņiem. Un citas starp, izmantojot šo iespēju, ka ukraiņi ir pie mums ciemos, mēs piekdien, pēcpusdienā, tad, kad principā būtu jau jānoslēdz starptautiskās konferences darbs, mēs turpināsim darbu divpusējā tikšanās, lai pārunātu, kuras ir šīs aktualitātes, kas interesē ukraiņu kolēģiem. Par tām mēs jau esam informēti un tās mēs arī pārunāsim piekdienas pēcpusdienā. Jūs esat sarunas gaitā, ka palaikam pie konferences atgriežoties. Noteikti vēlreiz to izdarīsim pēc laiciņa, jo pirms tam gribam vēl arī par tām aktualitātēm, kas mums šeit pašmājās ir svarīgas, ko satversmes tiesa arī pat labi skata šīs lietas, ko no ierosinātajām jūs varētu iezīmēt, vēršot uz to uzmanību. Es saprotu, ka stāsts par aktuālo materiālā nodrošinājuma, minimālā sociālā nodrošinājuma apjomu Latvijas iedzīvotājiem un vispār labklājības jomas saistītās lietas ir tās, ko jūs pieskatāt. Es teikšu tā, ja skatītu laika posmu no šodienas līdz nākamā gada aprīlim, kur jau darbs ir saplānots, tad to es raksturotu ar vārdu dažādi. Dažādība valde. Es nevarētu nosaukt tādu vienu bloku, piemēram, sociālo tiesību bloku, kas būtu kā tāds, kurš būtu dominējošais. Tieši tā. Nē, ir vairāki ar enerģētikas jomu, ir vairākas ar enerģētikas jomu saistītas lietas. Ir lietas, kas saistītas un ir piesaistījušas plašu sabiedrības uzmanību saistībā ar reģionālās attīstības, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra pieņemtajiem lēmumiem attiecībā uz vairāku pašvaldību pieņemtajiem lēmumiem, kuru darbība ir apturēta. Runa ir par Ķekavas novada domi, runa ir par Rīgas valsts pilsētas pieņemtajiem lēmumiem attiecībā uz teritorijas plānojumu. Tāpat es teiktu, ka būs
nozīmīga lieta attiecībā uz pedagogu, pirmskolas pedagogu atalgojuma sistēmu. Nu, un arī jūs piesauktā lieta par garantēto iztiks minimumu. Kāpēc es šo izcēlu? Iespējams, tāpēc, ka bija vairāki satversmes tiesas lēmumi jau bijuši par to, ka politiķiem ir līdz noteiktam laikam šie lēmumi jāpieņem, jākuriģē likumi, bet nu, tas ir tādu pārāk lielu deksmi vai operatīvitāti nav izcēlējis šis process. Tad, nu, tas vienkārši precizējot, kāds ir tas nu, laikrāmis ir tas, ko jūs dodat, bet dažiem laikrāmjiem jau ir pārkāpts pāri datumiem, līdz kuram kas bija jānovērš. Vai tas nozīmē, ka nu, tāda nekonstitucionāla rīcība? Es neteiktu, ka tā ir ka te būtu saskatāma nekonstitucionāla rīcība, jo attiecībā uz nolēmumu lietā par garantēto iztiks minimumu noteiktie termiņi jau tik ievēroti. Un šis minimums ir krietni vien paaugstināts. Tur gan mēs varētu runāt vai nosakot kārtību, kādā tiek noteikts šis iztikas minimums, ir ņemti vērā tie principi, kas ir ietverti šķiet 2019. Gadā pieņemtajā satversmes tiesas spriedumā. Par to mēs vēl varētu runāt. Bet katrā ziņā šis iztikas minimums ir ticis pārskatīts, bet šobrīd jau ir jāņem vērā, ka dzīve ir strauji mainījusies. Jūs arī minējāt, ka satversmes tiesas darba kārtībā ir lietas, kas ir saistītas ar enerģētiku. Vai varat atklāt, vai to tas ierosināts pēc privāta persona, pēc uzņēmēja iesniegumiem? Jā, manuprāt, tā ir publiska informācija par to, ka šobrīd tiek skatīts regulējums, kas noteic obligātā iepirkuma ietvaros elektroenerģijas ražošanas procesā iegūto siltumenerģiju izmantot liederīgi, un šīs lietas ir ierosinātas pēc juridiskām personām, kuras ir šajā biznesā. Tāpat ir arī... Tā ir obligātā iepirkuma komponentes biznesa? Jā, tieši tā. Jā. Tieši tā. Tiek ražota elektroenerģija, un šajā procesā tiek iegūta arī siltumenerģija. Un tad ir jautājums, kā šī siltumenerģija tiek izmantota. Un ir prasība, ka tai ir jābūt izmantotai efektīvai, lai sasniegtu noteiktos klimata mērķus un nodrošinātu saudzīgu attieksmi pret vidi. Nevis trivializēt, sakot, palaiž gaisu. Lai nebūtu tieši tā, es gribēju teikt, tieši to, ko jūs nepat pateicāt, lai nebūtu tā, ka ražošanas procesā ir kaut kas vērtīgs, bet tas tiek palaist gaisā, kad, ja tā drīkst teikt. Kad tiesa varētu izskatīt šo lietu? Šī lieta ir sākta skatīta publiskā procesā. Vakardien šo lietu uzsākām. Tātad ir ieplānotas 4 tiesas sēdes, un pēc šīs tiesas sēdes mēneša laikā būs nolēmums lietā. Vēl viena lieta, kas vai tiks pieņemta vai netiks pieņemta, nezinu, varbūt jums jau ir informācija par Daugavpils domes vēršanos pie jums jau pirms vairākiem mēnešiem, jūlija vidū, iebilstot pret likumu par padomu pieminekļu demontāžu līdz šodienai, nē, līdz rītdienai, laikam bija tas termiņš. Ka... Jā, negribētu teikt pirms vairākiem mēnešiem, jo patiesi mēs esam saņēmuši šo pieteikumu no Daugavpils valsts pilsētas domes, un visu pirms šāds pieteikums tiek izskatīts kolēģijā, 3 tiesnešu sastāvā, un gadījumā, ja domas dalās par to, vai ir ierosināms, vai ir ierosināma lieta, vai ir pamats atteikt lietas ierosināšanu, vai pieteikums ir sarežģīts, kas prasa vēl papildu apstākļu skaidrošanu, ir iespēja pagarināt pieteikumu izskatīšanu uz vienu mēnesi, un arī šādās situācijās, kā es minēju, ka domas dalās, tad šāda pieteikuma izskatīšana ir jānodod izskatīšanai tiesas pilnā sastāvā. Un šobrīd, šodien, 2010. Ir sasaukta rīcības sēde, kur tiesneši pilnā sastāvā izlems, vai tiks ierosināta lieta pēc šī pieteikuma, vai arī būs atteikums. Vai no tur... jūsu teiktā mēs varam secināt, ka satversmes tiesas tiesnešu starpā, tātad domas dalās par to, vai ir jāierosina vai nav jāierosina lieta par šo? Tas nav nekas īpašs, ka domas dalās. Jā? Nu, tāpēc ir tā dalīšanās ir liela? Tāpēc ir sasaukta. Es nevaru ieiet detaļās, jo mums ir tiesnešu apspriedes noslēpuma liela vērtība.
Un te es varu tikai teikt, ka gan sarežģītības aspekts, gan doma dalīšanās ir bijis par pamatu tam, lai sasauktu rīcības sēdi, kur tiesneši pilnā sastāvā šo jautājumu izlems. Turklāt, Daugavpils valsts pilsētas domas pieteikumā ir lūgts arī piemērot pagaidu aizsardzības līdzekļus. Kas nozīmē, ka nekādas darbības ar pieminekli netiktu veikts tajā laikā? Es, protams, nevaru šobrīd pateikt, kāds būs risinājums, jo mēs lemsim par šo 2010. Šorīt. Bet tas, ko es noteikti varu pateikt no Satversmes tiesas esošās judikatūras, ka konstitucionālās sūdzībās, šī gan nav konstitucionālā sūdzība, bet attiecībā uz konstitucionālām sūdzībām nekad šāda veida pagaidu aizsardzība, ka tiktu apturēta likuma darbība, kad ir iesniegta sūdzība. Nekad nav bijusi. Bet es uzsveru, šis ir pašvaldības pieteikums. Tā nav konstitucionālā sūdzība. Tātad, kā Satversmes tiesa nolems, mēs zināsim drīz pēc 2010. Vai jūs būtu gatavs atklāt savu personīgo nostājumu uz skatītājiem? Protams, ka es jau esmu formulējis savu pozīciju, bet es esmu tiesnesis, kuram ir jānodrošina ne tikai tiesnesis, bet arī tiesas priekšsēdētājs, kuram ir jārūpējis par tiesas objektivitāti. Un ja es šobrīd izbaudīšu savu viedokli, es krasā pretrunā nonākšu pret šo prasību būt neatkarīgam un objektīvam. Tas ir saprotams. Vēlreiz atgriežoties, jau dažas reizes esam caurvījušies ar šo tēmu pie konferences, atgriežoties, kas būs rīt un parīt, starptautiskās par ilgtspēju. Tātad ir šis temats, varbūt iezīmējot, kā ar konstitūciju un ar tiesībām šī ilgtspēja sasaistās. Jo šis vārds, manuprāt, vairāk ar saimnieciskošanu, ar vidi, ar tādām ekonomiskām tēmām ir saistīts. Bet šajā gadījumā tātad mums ir Satversmes simtgade un vienlaikus arī tiesību kontekstā ilgtspēja izcelt. Jā. Ilgtspēju mēs kā centrālo aspektu esam izcēluši, jo, redziet, mūsu Satversme tā pati par sevi ir tāda, kas darbojas jau 100 gadus. Un tajā ir šīs ilgtspējas moments, ja tā varētu teikt, caurvī visu Satversmi. Proti, Satversme mums aicina domāt ne tikai par to, kā mūsu pieņemtie lēmumi tiks izpildīti šodien, bet kāda tiem būs ietekme rītdien, parīt. Nu, rītdien es saku tēlaini. Kāda tiem būs ietekme nākotnē uz mūsu bērniem, uz mūsu mazbērniem. Un mēs esam izvēlējušies trīs blokus par demokrātijas ilgtspēju, par pamatiesību ilgtspēju un par vides ilgtspēju. Tie tādi trīs fundamentāli bloki, un mēs gribam saprast, diskusijā ar mūsu Eiropas sadarbības partneriem, proti kolēģiem no citām Eiropas konstitucionālajām tiesām, kas ir mūsdienā tie apdraudējumi mūsu lielai vērtībai demokrātijai? Kas ir šie riski? Mums, kā konstitucionālās tiesas tiesnešiem, šie riski ir jāapzinās, un tad, kad būs kāds regulējums apstrīdēts konstitucionālajās tiesās, mēs būsim bagātinājušies no šīm diskusijām, no šīm pieredzēm, kas ir ar demokrātijas apdraudējiem riskiem par, piemēram, viltus ziņu ietekmi uz vēlēšanām, dažādi ar vēlēšanu tiesībām saistītie aspekti, dažādi aspekti, kas attiec uz mūsu vēlētājiem suverēnu maldināšanu. Tas ir viens tehnoloģijām aspekt. Taiskaitā, protams, ir. Protams. Nu, būtiski jautājumi un skaidrs, ka Satversmes tiesas tiesnešiem arī šodien noteikti būs jādomā par to, kāds šodienas lēmums attiecībā uz Daugavpils prasību būs, kad būs tā ietekme rītdien, jeb tālākā nākotnē. Precīzi. Paldies par sarunu. Liels paldies, ka atnācāt. Veiksmīga konference. Antis Laviņš, Satversmes tiesas priekšsēdētājs šeit pie